Re, viss ēters ir te! Drēbes, pārtikas preces un higiēnas piedarumi. Brīvprātīgie šodien sāka saiņot ziedojumus, kuri nākamnedēļ mēros ceļu uz Ukrainu ar Rīgas satiksmes dāvātajiem autobusiem. Cilvēka atsaucība bijusi tik liela, ka daļa ziedojumu būs jānogādā ar atsevišķu kravas auto. Turpina Madara Līcīte. Rīgas satiksmes noliktavā jāstrādā čakli, ne tikai tādēļ, ka aiz loga ir pamatīgs sals, bet arī tāpēc, lai pagūtu sašķirot mantas un sakraut 10 Rīgas satiksmes autobusos, kas nākam nedēļ dosies uz Kijivu. Liels paldies ikvienam, kurš ir atnesis savus ziedojumus un dāvinājumus Ukrainas iedzīvotājiem. Jo šeit ir gan segas, gan silti apģērbi, gan zeķītes sādītes, gan arī pārtika, gan dažādas bērnu rotaļlietas, gan dažādas citas lietas, kas viennozīmīgi noderēs Ukrainas civiliedzīvotājiem. Katrs sūtījums tiek pārbaudīts un rūpīgi salikts kastēs un maisos. Segus pie segām, bērnu siltās drēbes, apavi. Šķirošanā palīdz gan Rīgas satiksmes darbinieki, gan brīvprātīgie. Viegli nav, bet tas ir tomēr darāms un, kā saka, tāds ir cilvēku pienākums katram darīt to, kas jums padodās. Apjoms ir liels, tāpēc arī mantas ir diezgan daudz, tāpēc lielākā daļa, protams, dosies projām arī ar autobusiem, bet varbūt arī kāda daļa apģērbu vai apavu tiks sūtīta ar ziedot LV fūru projām, tā ka viss jebkurā gadījumā nonāks Ukrainā un tiks aizvests. Šodien tiek sadalīta tāda lielākā manta, tad apģērba un segu daļa. Rītdien mēs arī šķirosim un pakosim apģērbu un pārējās lietas. Tātad, protams, ka mēs esam otrajā stāvā šobrīd mūsu noliktavā, ja tā var teikt, vai mūsu ēkā. Rītdien to visu liksim kastē. Slēdīsim ar liftu lejā, jo lai nebūtu cilvēkiem jānēsā pa kāpnēm, un tad pakāpieniski sāksim šos te autobusus piepildīt. Ziedojam autobusos jāsakrauj līdz nākamajai nedēļai, jo jau otrdienas rītā autobus dosies ceļā uz Kijevu. Ziedojam nonāks piedzīvotājiem, bet autobus kursēs Kijevas ielās. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.